paroles var nozagt daudz un dažādos veidos. Mūsdienās ir jārēķinās ar to, ka ātrāk vai vēlāk tas neizbēgami notiks. Un faktiski paroļu autentifikācija, kas labi mums ir kalpojusi, nezinu, pēdējos 40, 50, 60 gadus, ir izsmēlusi savas iespējas. Mūsdienās būtiski svarīgām lietām, vismaz svarīgām lietām, ir izmantot vairāk faktoru autentifikāciju, respektīvi, lai nozogot šo te elementu, kaut ko, ko jūs zinat, uzbrucēji šākā tā neiegūtu iespēju piekļūt jūsu lietotāju kontam.